Labdien! Šodien mēs izskatījām vienu ļoti būtisku, manuprāt, ziņojumu, ko sniedz Bordāna kungs, mūsu tieslietu ministrs, proti mūsu valdības deklarācijā. Mēs esam apņēmušies sakārtot vairākas lietas valstī, tai skaitā tieslietu sistēmu, tai skaitā finanšu sistēmu. Un šodien tieši ir ziņojums, kādā veidā Bordāna kungs, kā mūsu tieslietu ministrs, saredz, kādā veidā uzlabot tieslietu sistēmas efektivitāti tieši cīņā ar ekonomiskajiem un ar finanšu noziegumiem. Tātad varētu teikt, šodien mums ir divi vienā. Mums ir ministrs, kas faktiski pa divām šķautnēm nāk ar priekšlikumu, kādā veidā mēs varam kļūt efektīvāk, kādā veidā šo te finanšu mugurkaulu kopā ar tieslietu mugurkaulu mūsu valstī stiprināt, lai veicinātu vairākas privātās investīcijas, lai veicinātu nodarbinātības pieaugumu, darba ražīgumu un līdz ar to arī valsts algas valstī kopumā. Paldies, vārds ministra prezidenta Biedram, tieslietu ministram Jānim Bordānam. Jā, gan Manivela ziņojumā, gan OECD ziņojumos vairāk kārtīgi ir novērtēts Latvijas tiesiskais regulējums, un lai arī tas ir atzīts par standartiem atbilstošu, mēs jau ilgstoši gadiem esam konstatējuši, ka kaut kādu iemeslu dēļ gan izmeklēšanas iestādes, gan tiesa, nereti norādot vienu uz otru, viena uz otras nepilnībām, darbības nepilnībām, diemžēl ar finanšu noziegumiem un smagiem ekonomiskiem noziegumiem nav varējušas tikt galā tādajādi, ka varētu uzrādīt reālus spriedumus, reālus no noziegumiem atturošus spriedumus, labu praksi izmeklēšanā, un mēs esam konstatējuši, ka ir kaut kāda acīm redzuma iemesli, kas to kavē. Lai arī formāli Latvijas eksperti citstarp pat brauc uz ārzemēm un apmāca citu valstu tiesnešus, kā piemēram Ukrainā vai Gruzijā, startējot kopā ar Vācijas kolēģiem. Taču ir jautājumi, kāpēc pašu mājās, savās mājās mums tas nav tik labi veicies. Un pat mēs esam iedzīvojušies diezgan nepatīkamos finanšu, nu, teiksim tā, skandālos. Tieslietu ministrija ir uzsākusi būtiski padziļināt izpēti. 3 mēnešu garumā mēs esam analizējuši to, kas jau ir mūsu rīcībā. Mūsu rīcībā ir OECD ziņojumi, valsts kontroles ziņojumi, tiesnešu padomes tādas komisijas ziņojums, kas diezgan detalizēti ir novērtējuši dažādus aspektus, bet šie aspekti nav bijuši vienojoši atkopojuši. Tie ir bijuši pa zināmām fragmentārām lietām. Un šobrīd, konsultējoties ar valsts kontroli, mēs, kā tieslietu ministri, ir ierosinājusi, un šobrīd valdības sēdē ir arī guvusi piekrišanu tam, ka mēs aicināsim valsts kontroli veikt padziļinātu revīziju tieši par revīziju un visaptvarošu pētījumu, kas būs koncentrēts uz kriminālu procesiem par noziedzīgiem nodarījumiem ekonomikas un finanšu jomā. Un mēs esam sapratuši, ka tas ir nepieciešams veikt gan attiecībā uz tiesas darbu, bet jo īpaši uz izmeklēšanas un prokuratūras darbu. Un šādu akceptu mēs esam saņēmuši šodien gan no valsts kontrolas, gan no ministru kabineta, no pārējiem valdības kolēģiem. Un tuvākajā laikā arī vērsīsimies valsts kontrolē un pēc viņu, teiksim, šīs akceptā arī uzsāksim šādu revīziju. Paldies, tagad laiks jautājumiem. Man lūgums ir pieturēties mūsu līdzinājās kārtības sākumā uzdot jautājumus saistībā ar šodien ministru kabineta sēdē uzdotajiem izskatītiem lēmumiem. Vai ir šādi jautājumi? Labi. Vai ir vēl kādi citi jautājumi? Vai ir? Lūdzu stādīties priekšā, un kuram jūs uzdodat jautājumu? Ilgaldi Rauskielam, tai Kariņa kungam jautājums un arī Bordāna kungam, bet runā par to, ko runājām koalīcijā sadarbības padomes sēdē. Šodien tas ir saistīts ar Latvijas Energo strauajām vēlēšanām. Un nu, gribētu tā kā uzzināt, ko jūs nolēmāt, nospriedāt un vispār jūs joprojām kā jūs joprojām vērtējat šo situāciju? Paldies par jautājumu.
Tātad Latvenergo, tas ir mūsu valsts lielākais uzņēmums, viņš ir strateģiski nozīmīgs, arī ļoti svarīgs no drošības aspekta. Tātad šis ir, var uzsvērt, ļoti nozīmīgs valsts uzņēmums. Ir fakts, ka ministrs ir, vai varētu pareizāk teikt, kapitāla daļa turētājs ir atlaidis pašreizējo padomu. Ministra argumentācija, ka tur ir trūkumi, es gan vēl neesmu izlasījis vai saņēmis ziņojumu, kas tie trūkumi tādi ir, bet to mēs varētu pieņemt. Jautājums nav par atlaišanu, bet par nākamās padomas iecelšanu. Šīs valdības koalīcijas deklarācijā ir rakstīts tas, ka mēs ievērosim labas pārvaldības principus arī uzņēmumu padomēs. Un tas nozīmē rīkot atklātu un caurspīdīgu konkursu, atlasīt cilvēkus pēc savām profesionālām spējām, ne pēc savas politiskās piedarības. Un šodien sadarbības sanāksmē no visiem partneriem es dzirdēju atbalstu tam, ka mums jāturās pie šīm mūsu pašu deklarētiem principiem. No ministra Namīro kunga es esmu uzrakstījis viņam virkni jautājumus, kuras sagaida atbildes līdz nedēļas beigām, un arī es, kā saka, skatīšos, kāda tad būs vai nebūs viņa rīcība. Jo jautājums ir galvenais viens. Ja mums ir uzņēmuma padomē jāieceļ locekļus, tad tam ir jānotiek, balstoties uz vislabākajiem valsts pārvaldības principiem, mēs varam atsaukties uz OECD, bet tas nav nekas cits, kā viens normāli rīkots atklāts konkurs bez tiešas politiskas ietekmes. Bet es atvainojos precizējušies, ko tad jūs īsti sagaidat? Te jums neinteresē tie iemesli, kāpēc atlaida, bet jūs interesē, lai pēc iespējas ātrāk tika ievēlēta atbilstoši noteikumiem un prasībām padome? Man interesē abas lietas. Protams, kas tad ir tas noziegums kaut kādā ziņojumā vai slepenā, es nezinu, bet viņš vēl līdz šim brīdim nav līdz manim nonācis. Tātad, kas pa iemesliem, bet ja reiz mums nav šādas padomas, ja tā padoma ir atlaista, ka, lai iecelt jaunu padomu, ir jāiesiet likumā paredzētām procedūrām. Mūsu valsts atrodas OECD, mūsu valsts atrodas Eiropas Savienībā, mēs neesam tāda valsts, kur mēs varam atļauties šādā uzņēmumā bez procedūrām iecelt padomes. Saprot, Bardāna kungs, vai būs komentārs? Jā, es arī varētu gribētu komentēt to, ka tik tiešām ekonomikas ministrijai, kā kapitāla daļa turētājiem, ļoti svarīgā, es teiktu, tiešām varbūt pašā svarīgākajā vai vienam no svarīgākajiem valsts uzņēmumiem ir tiesības savā kompetences ietvaros arī rīkoties attiecībā uz pārvaldību. Savukārt man personiski un arī mūsu politiskam spēkam viens no prioritāriem virzieniem ir laba kapitāla sabiedrība pārvaldība valstī un vispār šīs politikas veidošana. Vienmēr iet gludi ar to, un es domāju, ka šajā gadījumā arī tomēr būtu jāpārvērtē tas veids, kādā tā tiek iecelta jauna padome. Un tam ir zinām kritērija arī šobrīd likuma normās noteikti. Es domāju, ka tas ir svarīgi gan formāli, gan arī pēc būtības, lai tie tiktu ievēroti. Un nu, šie jautājumi, vai tie jautājumi ir bijuši šobrīd ievēroti vai nē, manuprāt, tas vēl ir atklāts jautājums un pārnājums ar kolēģi Nemīro. Paldies, nākamais jautājums, Lūdzu. Būtībā tas ir pats jautājums, jā, premjerkungs. Pirmkārt, kas jūs dara vairāk bažas jaunās pagaidu padomes sastāvs vai veids, kā viņi tika iecelti? Un otra lieta, cik tālu jūs esat gatavs iet, un vai tas varētu apdraudēt arī koalīcijas stabilitāti vai prasīties nekonos ministru demisiju? Vispirms precizējums. Nav tā lieta, kā pagaidu padome. Vai nu ir padome, vai nav padomes. Nedaudz kā grūtniecība. Vai nu ir, vai nav. Tātad, ja ieceļ padomu, to var darīt dažādi. Tas pareizais veids, un tas, ko es sagaidu, un tas, ko sagaidu visi sadarbības partneri, ir, ka tiek sekots labas pārvaldības principiem, respektīvi atklāts plānveida nepolitisks konkurss. Tas ir tas, ko es sagaidu. Par politisku stabilitāti vēl jautājums, vai tas varētu apdraudēt šis konflikts? Es gan nedomāju, jo diskusijās iekšā visi politiskie spēki
apgalvoja, ka šis ir ļoti svarīgs princips un ka viņš ir arī jāievēro. Tātad es domāju, ka tur nav domstarpības par šo principu uzturēšanu. Paldies, saprotu, ir jautājums? Jā, Elisam jau no Latvijas Rādio ziņas. Gribēju pajautāt par akcijas nodokli stipriem alkoholu un vēl aizvien uzskatāt, ka šis lēmums ir jāpieņem pazemināšanu, neskatoties uz veselības ministras iebildumu un otrkārt, vai uzsākāt pārunas ar Igauniju par nodokļu likmju līdzsvarošanu? Jā, es esmu jau runājis ar Igaunijas premjerministru un arī viņš piekrit, ka mums vajadzētu kopā sēsties pie galda un atrast kopīgu risinājumu, nu, kas faktiski visām trim Baltijas valstīm jau vajadzētu ar akcijas likmēm. Bet ir jāsaprot, ka šis primāri nav veselības jautājums, viņš ir vairāk valsts budžeta jautājums. Igaunijas parlaments pieņem Igauņiem līdz šim neraksturīgā straujumā 25% samazinājumu akcijas nodoklī. Ar mērķi pārtraukt pārrobežu alkohola tirdzniecību, kas notiek Latvijā. Labi vai slikti, bet šī likma atšķirības dēļ Latvijā ir izveidojies arī, zinām, uzņēmējdarbības sektors, kurš nav ilgspējīgs, bet viņš ir esošs. Un ļaut tam sektoram no pirmdienas uz otrdienu tik nogrieztam kā nazi, nozīmēt mūsu valsts budžetā līdz pat 100 miljonu eiro zaudējumā. Tur ir pārsvarā, tas ir PVN, nevis akcijas nodoklis, bet tā tirdzniecība ir izaugusi diezgan plaša. Tātad, ja Saeima tagad atgriežas pie janvāra likmēm, tad mums aizvien saglabājas kaut kāda atšķirības ar mums un Igauniju, kas, protams, uzņēmēja darbībai būtu jāsaprot, ka būs jāpārorientējās šā vai tā. Tikai man ir interesi, ka tā pārorientēšanās notiek plānveidā, ka nav tā pēkšņa straujas kustības. Un ja Saeima pieņems līdz galam, kas ir pirmajā lasījumā pieņemts, tad arī būs, varētu teikt, lielāks iemesls visiem sēsties pie galda. Jo man ir jārūpējies, protams, par sabiedrības veselību, bet arī par mūsu uzņēmējiem un mūsu nodokļu ieņēmumiem. Un kas ir jāpārvar, ir šī straujā kustība, kas ir nākusi no Igauņa puses. Viņi varbūt bijis vairāk politiski kā citādi motivēta. Saeimas atbildi ir ne tik strauji, bet tomēr atgriezties pie pērnā, nu, pie janvāra likmēm. Mēs jau 2 gadus pēc kārtas esam cēluši akcijas, mēs plānojam arī nākotnē. Es ceru, ka mēs varēsim ar Igauņu kolēģiem apsēsties pie galda un plānveidā runāt, kā mēs varētu normalizēt šīs attiecības. Mūsu valstī ilgtermiņa stratēģijā nav kļūt par alkoholu lieltirgotavu. Tas nav mūsu mērķis. Un alkohols ir, varētu teikt, alkohola patēriņš ir arī problemātisks tieši no sabiedrības veselības aspekta. Bet tajā pašā laikā, kas skar budžetu, mums vajadzīgs laiks pārorientēties. Un tas ir tas, ko es arī izteicu Igauņu kolēģim, lai viņš nav pārsteigts, kad mūsu Saeima atbildēs ne tik radikāli, bet tomēr atbildēs, lai un tad sēdēsim pie galda un atradīs kopīgi risinājumu. Es domāju, ka Igauņi būs gatavs sēsties pie galda un es ticu tam, ka viņi būs interesēti atrast normālu kopīgu risinājumu, kas nozīmē iespēju arī mums pārorientēties bez zaudējumiem darba tirgu un bez zaudējumiem valsts budžetā. Paldies, vai vēl ir kāds jautājums? Precizējuši, kāds ir precizējušies jautājums? Par Latvijas Energo. Par Latvijas Energo, satāmies, mēs vēl pēdējais, esam, ja gadījumā atklāsies, ka pārkām piedod sānu bišķiņ pat rakaļu, ja atklāsies, ka Nemīro kungs ir atlaidis nepamatot padomi, vai jūs prasīsiet Nemīro kaut kādu atbildību, vai arī luksiet atstāt krēslu? Es šobrīd sagaidu Nemīro skaidrojumu un atbildes. Paldies par jautājumiem, presa konferences slēdzam. Paldies. Yeah, almost.